Labvakar, godājumie Latvijas iedzīvotāji un visi, kuriem dārga mūsu mīļā Latvija. Aizējošais gads ir bijis izturības un pārbaudījumu gads. Covid-19 pandēmija ir viens no lielākajiem izaicinājumiem, ar kuru saskaramies kopš valsts neatkarības atjaunošanas. Tas no katra ir prasījis īpaši augstu pacietību, atbildību, sapratni un tālredzību. Dažos tas ir radījis apjukumu, taču lielo vairumu tuvinājas kopējā cīņā. Gadu mēs iesākām ar plānu un rīcību par valsts attīstībai un izaugsmei nozīmīgām pārmaiņām veselības, izglītības, nodokļu un administratīvi teritoriālā sistēmā, ar mērķi padarīt dzīvi labāku un valsts pakalpojumus taisnīgākus un pieejamākus ikvienam iedzīvotājam. Šīs ir bijušas nepieciešamas izmaiņas, kas ar laiku nesīs augļus mums visiem. Taču pasaules vēsturē 2020. Gads paliks kā Covid-19 pandēmijas laiks, kas ir skāris mūs visus, jaunus un vecus, ģimenes un vientuļus cilvēkus, gan tos, kas apzinās riskus, gan tos, kam ir grūti tos izprast. Šī neierastā situācija parādījusi, cik daudz spējam izdarīt, kad rīkojamies kopā, bet cik slikts ir iznākums, kad domājam tikai katrs par sevi. Aizējošais gads ir mainījis mūsu ikdienas ieradumus un attiecības ar apkārtējiem. Īsā laikā pavasarī mēs spējām norēģēt un pārkārtot savu ikdienu, tādēļ tikām vērtēt kā vien no veiksmīgākajiem Eiropā un pasaulē. Tomēr jāatzīst, ka labie pavasara rezultāti un salīdzinoši mierīgā vasara kavēja kopēju izpratni par draudiem un pietiekoši saulaicīgu gatavošanās vīrusa izplatības otrajam vilnim. Šogad daudz skaidrāka valdība ir sadzirdējusi dažādu sabiedrības grupu un profesiju balsis. Paldies sociālajiem partneriem, nevalstiskajām organizācijām un pilsēnisko iniciatīvu aktīvistiem par sadarbību un dialogu. Viedokļu dažādība ir vērtība, īpaši krīzes laikā. Latvijai ir vajadzīgi visi cilvēki, visi viedokļi un cieņu pilnas diskusijas, gan ģimenes un draugu vidū, gan politiķu un institūcijas starpā. Mūsu spēks ir sadarbībā, gan nacionālajā, gan starptautiskajā līmenī. Tikai kopā mēs varam pārvarēt visas grūtības. Šī gada laikā arī sadarbība ar partneriem Eiropas Savienībā un sabiedrotajiem NATO ir pierādījis kopīgas un koordinētas rīcības lielo nozīmi. Par spīti visām grūtībām mūsu ekonomika ir parādījusi nepārprotami dzīvotspēju. Bet uzņēmēji ir spējuši pierādīt sevi starptautiski eksporta tirgos. Varam lepoties ar mūsu talentīgajiem cilvēkiem ar asu prātu un izcilām spējām. Cilvēki izdoma, mērķtiecība un vēlme sadarboties ir visu sasniegumu sākums. Draugi, mēs esam stipra nācija. Mēs esam pierādījuši, ka neviens pretinieks nav par lielu. Bet mums kopīgi jārūpējas, lai mūsu pašu bažas, bailes un nogurums nekļūtu par ienaidnieku. Informācijas gūzmā, ko ikdienā saņemam, ir viegli apmaldīties, taču mūsu tautas viedums un spēja atšķirt patiesību no izdomājumiem ļaus uzvarēt arī šo cīņu. Mums ir kopīgs mērķis. Pēc iespējas ātrāk atgriezties normālā ikdienā. Vakcīna ir durvis uz to. Tomēr mums jāgatavojas vēl krietnu laiku saglabāt modrību. Brīvprātīgais vakcinācijas process visā Eiropā būs pakāpenisks un ilgs vismaz pusgadu. Es zinu, ka esam tam gatavi. Pārvarot šodienas grūtības, ir jāraugās tālāk un plašāk. Jāturpina uzsāktais attīstības ceļš. Virziens ir skaidrs – labklājības valsts Eiropas ziemeļos.
krīzes, kari un arī pandēmijas vistiešāk ir ietekmējuši valstu un nāciju attīstības dinamiku, jo maina cilvēku domāšanu un motivāciju rīkoties. Šis var būt mūsu valsts attīstības pagrieziena punkts augšup, taču tam ir nepieciešama vienota un apņēmīga rīcība. Tāpēc, sagaidot jauno gadu, aizdomāsimies, kādi ir katra paša un mūsu kopīgie mērķi, kā tos īstenosim, kādi gribam būt pret sevi, saviem līdzcilvēkiem un savu valsti, ko gribam sasniegt, kādā valstī dzīvot. 2021. Gada stāsts ir mūsu rokās. Tas var būt katra paša un visas sabiedrības izaugsmas, piepildījumu un jaunu horizontu gads. Aicinu ikvienu saglabāt piesardzību un rīkoties atbildību, nedodot iespēju vīrusam atņemt mūsu mīļos. Šajā svētku vakarā pateiksim labu vārdu saviem tuvajiem, sazināsimies ar tiem, kuri šovakar vientuļi, sūtīsim veselības vēlējumus tiem, kuri šobrīd atrodas slimnīcā. Mūsu visu vārdā vēlos pateikt paldies mediķiem un dienestiem, kas arī šobrīd turpina darbu, lai cīnītos par līdzcilvēku veselību un dzīvībām. Bet šī gada varoņi esat arī jūs visi, gan ģimenes, kurās bērnu skološana attālināti prasīja lielu uzmanību un pūles, gan skolotāji, gan vīrusu skārtie darbdevēji un darbaņēmēji, kam arī turpmāk mēs sniegsim nepieciešamo atbalstu. Paldies visiem par pacietību, iecietību un izturību 2020. Gadā, lai jaunais gads stiprina mūsu ticību sev un mūsu valstī. Novēlu visiem veselību un možu prātu. Dievs svētī Latviju!